Esam atpakaļ pie mūsu šī ceļojuma noslēdzošās sērijas par Slovēniju. Šis tas ir vēl palicis, ko parādīt Slovēnijā, un tad jau pašās sērijas beigās vēl paķersim arī nedaudz no Austrijas, vienu no ielējām, kur neesam nekad bijuši. Dodamies no mūsu apdzīvotās vietas Sežanas apartamentiem uz nākamo mūsu lokācijas vietu, kas ir jau tuvāk Austrijai un līdz ar to tuvāk lielākiem kalniem, bet vēl esam Slovēnijā. Ceļš mums aizņem mazliet vairāk kā 120 km. Un kāda tad ir tā mūsu nākamā lokācijas vieta? Un šeit lūdzu nepārprotiet mani, es šeit nelamājos, bet gan uzskaitu nākamās lokācijas vietu nosaukumus. Bled apartamenti, Villa Bled, busiņš ar Bled uzlīmi, tirzniecības centrs Bled, hotel Villa Bled, Bled Summer, tirgus Bled, kazino Bled, slavenais pils cietoksnis Bled, un kur tad bez pasakainā Kalnu ezera Bled, un daudzas citas vietas šajā kurorta pilsētiņā Bled, jeb latviskāk būtu Bleda. Esam Bled pilsētiņā un jaunie apartamenti mūsu uz vienu nakti, uz Jāņu nakti. Tātad šādi izskatās tie mūsu apartamenti. Nav lēti, bet nu, kaut kā uz Jāņiem. Tā, telzors, viss, kas te vēl. Tā, baigi liela, nu, vismaz diezgan liela tie apartamenti. Tualete, ne, kas te tualete? Jā, tualete. Nu, mans istaba, jā. Un tā, tad, par cik mēs esam 3, tad kur ir Velsona istaba. Tā, un tā ir mūsu gulta. Tas skats kaut kāds ir uz kalnu, nu, jā, kaut kur ir tālāk. Bet ir mums arī balkons. Tā, wow. Šādi mums izskatās terase. Nu, boigo. Lielo. Un, reku mēs redzam arī to pili. Mountain view, bet kokas tam priekšā. Jā, nu, ķipa mountain view. Nē, nu labi, reku malā jau rekur ir. Reku blakus numuriņš ir ar Castle view. Bet, nu, kas tur ir, mums ir pat labāks skats. Nu, šitāds te mums ir tas numuriņš. Reku blakām ir Tamāras luksuri apartamenti, Tamara. Un tā Tamāra mums te bišķiņ ir klusējis kaut ko. Reku viņa apartamenti. Tad normāli, viss okei. Nu tā, esam Bled pilsētiņā, un esam atbraukuši uz to pili, kas te ir. Nu, tāda iespaidīga, protams. Man tā liekas, ka no ārpuses viņa izskatās vēl iespaidīgāk nekā viņa izskatās no iekšpuses. Todos pārliecināsimies, ejam iekšā, skatīsimies, kas tur un kas tur nav. Tā, un šeit jāmaksā par parkingu. Parkings maksā 3 eiro stundu. Es nezinu, stundu droši vien, ka mums pietiksies. Čeks laikam mašinā jāieliek. Pilī šeit ir jāmaksā. Tātad 18 eiro. Bērniem 7, pieaugušiem 18. Slovēniski Bled, laikam ir Bļeski grad. Bled kastla. Varēja būt Bļecki. Bļecki. Te, ja nemaldos, jābūt ir ezeram. O, jā. Wow. Wow. Labais. Un, protams, kā jau katrā vecā pilī, arī šeit ir sava vēsture, kas iekštelpās ir izklāstīta gan bildēs, gan arheoloģiskos atradumos, kas ir atrasti šeit veicot rekonstrukcijas darbus.
Nu, šādi arī agrāk bija toleti. Un droši vien, kad pa to pils malu arī viss aizgāja lejā. Tā, diemžēl, agrāk bija, jā. Protams, kur tad bez suvenīru liķieriem ar vārdu Bled? Neiztikt arī bez pils vīna pagraba. Vīna pagrabam ir WC blakām. Dod degustēt, te? Un tā tad te ir kaut kādi vīni. Nu, cenas ir šādas. Un viena glāzīta vīna maksā 2,50. To degustēt, kur visi sādas. Aiz pils tālumā redzam arī Bledas baznīcu, kas atrodas praktiski ezera vidū. Turp arī dodamies pēc šī apskates objekta. Tā stāvlokumiem gan te ir baigi čābīgi. No 4 stundas 20 eiro. Lūdzu. Mēs tikai gribam aizbraukt līdz tai baznīcai. Pirmkārt jau baigais gabals jāta kājā. Nu, labi, baigi traks nē, bet nu diezgan paliels. Un tad nolikām mašīnu pie šitādas viesnīcas. Baigā viesnīca. Bledas ezers ļoti populārs turisma objekts ne tikai ārvalstu turistiem, bet arī vietējiem slovēņiem, kas no malu malām sabrauc sauļoties un peldēties Bledas ezerā. Turpat arī atrodas Bledas baznīca. Tā, nu reki tā baznīca, un tā ir tas gals saucamais ezera. Pastīsimies kaut kāds barčiks čarman. Tam arī jau saka labas cenas. Kas tur ir? Labas cenas. Tā. Zupa, kroči 6,70. Risotto 17. Pasta makaroni. Rekurors, trifels. Jā, 24. Fish 27. Salāti 17 eiro. Cēzara salāti. Tā labas cenas. Laivām runājot, kā tik līdz tai baznīcai, tad rekur ir 4 personas, 1 stundu 20 eiro. Un supu arī var paņemt. Tā, un šitā te var paņemt laivu pa 20 eiro. Uz 1 stundu. Lētāka opcija bija šādas koplietošanas laivas, kur tevi jau laivas vadītājs nogādās airējot līdz baznīcai. Mēs gan pirms ceļojuma jau izpētījām, ka šī baznīca no tāluma ir iespaidīga, ka nekas iespaidīgs tur iekšā nav, baznīca kā baznīca, un tā arī neņēmām nevienu laivu un netērējām vairāk kā stundu laiku. Jo mums jau bija cits plāns un mērķis, kur bija jābūt noteiktā laikā un noteiktā vietā. Nu, kur tad citur tikties, ja ne Bled pilsētiņā? Ar Mārtiņu. Mums ir Mārtiņš, čaudraugs. Tātad Mārtiņš mums ceļo ar moci. Mārtiņ, izstāstā ātrumā, kā tev tās karte ir? Var sakot, tātad no Rumānijas ar Bulgāriju, tad Maķedonija, Albānija, Melnkalne, Bosnija, Horvātija un tagad esam Slovenijā. Labi, un cik kilometrus tu esi jau nobraucis jau? Šobrīd 5400 apmēram. Kopā plānojas apmēram 7,500. Nu, diezgan. Cik jau dienas tu būs ceļojumā? 3, 4. Un kopā cik jau sanāk? Dienas? Jā. 12. Kāds 12 dienas, jā. Nu jā. Un tā. Nu skaidrs, jā. Tā kā redz, kur tad citur satikties, ja ne Bled pilsētiņā. Vai ne? Tā, labi, ejam kaut ko tagad... Jā, nē, kā, nu mēs atzīmēsim Jāņus, iesim uz kaut kādu līgo Jāņus, iesim uz kaut kādu respubliku tagad, vai lai... Un tā mēs esam ienākuši vienā grilu mazā bariņā, un tagad pasūtīsim kaut ko ēdamu, kas tam notiekās, kaut kādas vidējās cenas. Mums te ir grilu, kas ir 16 eiro, 19 eiro. Tas ir fish. Nu, kaut kā tā, pēc tam parādīsim, ko mēs esam izvēlējušamies un kādas... Nu tā, atnes mums te porcijas tagad, tātad šī porcija maksāja, cik bija? 16,90, jā? Vai cik bija? Laikam 16,90. Tā Mārtiņš ko paņēma? Viss filē. Viss filē. Cik to porcija bija? 15, jā. Nu, kroči 16 eiro. Nu, porcijas ir daudz maz sakarīgas, jā. Tamār teica, ka nenoēdīšot. Protams, ka mums jau tāda ātrā satikšanās vien bija, jeb kopīgi ieturējām jau iepriekš Latvijā sarunātās Jāņu vakariņas Bledas pilsētiņā un laidām Mārtiņu tālāk, jo viņam jau gaidīja nākamais kempings citā valstī, kur pārņekšņot. Tikmēr, kamēr Latvijā lija lietus un bija tikai plus 15 grādi vietums, mums arī lija lietus, bet atšķirībā no Latvijas mums bija plus 25 grādi un lietus lija 5 minūtes. Ģimenes lokā un pamierīgu esam pavadījuši Jāņu nakti, un nākamā dienā varam doties tālāk. Vēl apskatām Bledas pili uz Klints malas,
Bledas ezeru un, protams, Bledas baznīcu, jo sanāk tieši gar tiem braukt. Mūsu nākamais gala mērķis būs apmeklēt augstāko kalnu Slovenijā, kur var uzbraukt ar gaisa trošu vagonī. Bet tas nebūs pats augstākais kalns. Par cik esam netālu no Austrijas robežas, tad attiecīgi arī kalni ir lielāki un iespaidīgāki. Tas ir jau wow! Nu tā, esam atbraukuši uz to Triglava Nacionālo parku un uzbrauksim uz kalnu, kas ir pretēji Triglava atrodas tur. Un šeit ir augstākais pacēlājs, kas uz augstāko kalnu, kas ved. Tad pastīsimies, cik viņš tur augsts ir, cik maksā biļets uz to pacēlāju. Nu tā, par cenām, cenas ir šādas. Samaksājam trietā 2 pieaugušie, 1 bērns, 62,50 €. Tā, esam uzbraukuši augšā. Re, kur ir Vogels, 1535, bet šitas nav augstākais, pēc tam augsim vēl augšā. Būt buigi stāvēs, vai ne? Konkrēti, re, kur tur apakšā. Nē. Tādā kā pusceļā līdz augšai sastopam arī lamas un kazas. Viena kaziņa pat brīvā vaļā pastaigājās. Te augšā kalnā arī, kur kazas pastaigājās. Tā, un tad tagad no augšas, re, kur mums ir jāiet ir uz leju. Lejā ir vēl viens pacēlājs, kur sēž krēslos un vēl augstāk ceļ. Tā, un te ir slavens, baigi daudz austriešu šeit braucot, tāpēc, ka šeit ir slēpošanas trases diezgan visādas. Tur, kur te iet. Nu tā, esam augšā uz tā viena kaut kāda mazā pauguriņa. Kaut kam pa godu atkal tas te krusts ir. Un tātad tur tālāk ir tas Triglava Nacionālais parks. Tur nav pacēlāji. Bet šis ir, cik sapratu, Slovenijā uz augstāko kalnu pacēlājs. Vienīgais. Un tur tālāk vēl var arī tāds slēpošanas trases. Un cik sapratu, tur var augšā uziet arī visāds taks tur ir. Un tā, tagad esam 1665 metri. Orlove Glejva. Un te ir kaut kāds kafiju južņiks. Šitie mīļie, foršie turisti šitie te. Tā, mums atnesa rekur fresh milk. Skāpienis. Nu, tā kā mums ir rūgušpiens. Pīrs vai rūgušpiens, jā. Nu, te viņi tagad gribēja mums kaut ko sastāstīt, ka viņiem vienīgiem ir šitāds te lieta, kā, reku, kislo mleku, fresh sour milk. Mēs 6 € šos maksājam. Tas prosta rūgušpiens, bet viņš nav sajaukts, viņš nav. Nu jā, reku pa virsu ir krējumiņš nostājies. Nu jā. Bet viņš cītīgi stāstīja, ka viņiem vienīgiem tas esot, bet mums jau Latvijā tāds ir. Bet zin kā ir? Man jau liekas, ka baigi nekur daudz tā arī neēd. Man liekas, mēs jau ēdam tādus tikai. Nu jā, rekur, jau Elsonā reku friškas atnes. Thank you. Tātad, mēs paņēmām nacionālo ēdienu. House stew with barley un ar gaļu. Tad šāds izskatās, viņš maksā 12,50. Sautēji. Nu, te 2 var paēst, jā, mierīgi. Te ir kartupeļi, burkāni, pupas, gaļa un kaut kas tāds. Jā, nu, protams, ka bērniem, ko tad bērniem vajag? Frī kartupeļus. Frī kartupeļi ir, kas maksā, kur bija pomas 6,50 šitās. Tā, principā, šis te ir tāds sautējums, te ir grūbas vēl klāt. Pupas, gaļa. Mieži. Mieži, jā. Nu, principā, baigašīgais, bet, cenīgs, jā, 12 €. Rūgušpiens. Nu, reku Tamāra tagad samaisīja. Rūgušpiens, reku. Bet, nu jā, viņi baigi interesanti, viņi liek viņam nostāvēties, jo augšā ir krējums ir. Jā.
Laukcinieki, tu agrāk laukos tā arī bija. Burkā, kas stāvēja virsū, bija krējums. Vecā man tikai parasti nosmēla, vai notika treknis. Tā, un šāds skats izskatās no lejas. Nu, īstenībā diezgan iespaidīgi. Baigais stāvums ir augšā, nenormāls stāvums. Tas pat īstenībā pa kalniem tu braukājot, tas viens no stāvākiem vispārībā, kādos mēs esam braukuši. Nu ko, pa lielam arī populārākie apskates objekti ir apskatīti šajās 3 sērijās. Gan Bledas pilsētiņā, kas bija šajā sērijā, gan arī apkārtnē. Un, protams, arī visā Slovēnijā. Protams, ir vēl palikuši dažādi mazāk populāri apskates objekti. Un esmu pārliecināts, ka arī ir ievērības cienīgi. Kas zina, varbūt atstāsim tos kādu citu gadu ceļojumā uz Slovēniju, jo valsts kā tāda ir tiešām ievērības cienīga. Patreiz sakam gan tā Slovēnija un dodamies uz Austriju. Kā jau iepriekš minēju, tad dodamies uz mums vēl neizzinātu vienu no Tirolas ielajām. Ceļu izvēlējāmies ne tik ātri, bet interesanti ar dažādiem kalnu skatiem un dodamies cauri Itālijai, bet tikai cauri, bez lāgā pieturas vai apskates vietām. Tā braucam cauri Itālijai. Un Itālijā esam nonākuši reku līdz Dolomītiem. Nekad neesam bijuši Itālijas Alpos lāgā. Kaut kā tā, tagad sanāk apvienot, braucot cauri uz Austriju. Kalnos jau sen zināms fakts, ka pa taisno braukt liekas, ka būs tuvāk, kā mēs to daram patreiz, bet, protams, ka nē. Pa autobāņiem un ar līkumu būt krietni ātrāk nonākuši Austrijā, bet vai mums to vajag? Labāk izbaudām vismaz no mašīnas to pašu Itāliju ar viņas smukiem kalnu Dolomītiem. Nu tā, mūsu ceļojums šitas ir ļoti zīmīgs ar to, ka mēs esam kaut kā netīšām sanācis to vietu nosaukumu tādu baigie. Tagad esam Austrijā, mums tas pēdējā vieta, kur mēs tagad esam, un skatieties, kāds ir nosaukums vietai. Jā, tieši tā. Vieta ir Au. Ir vēl viena, mēs arī esam bijuši Austrijā, ir vēl viena vieta Au vārdā. Viņi gan bišķiņ tālāk ir no tejienes, nezinu, viņiem 2 vienādi nosaukumi, bet jā, rekur, Au, vieta Au, un šeit mēs arī apmetamies. Braucam te pa Austriju, braucam uz nākamām šitām te sāles raktuvēm, braucam cauri vienai pilsētiņai, un zin kāds pilsētas nosaukums ir? Skatāties. Au. Pavisam nopietni, pilsētas nosaukums ir Au. Viņš atrodas kaut kādā Bad Goisern. Tā, nu šāda arī izskatās mūsu mājiņa, tā otrā, no ārpuses, un starp šitiem te kalniem. Ja, protams, ka video jau atkal jūs neredzat, tie kalni krietni lielāki nekā jūs viņus tagad ekrānā redzat. Un šeit arī augšā. Nu tā, esam jaunā viesnīcā. Viesmāja. Ātrais apzočiks. Tātad, kas mums te notiekās? Labi, sākam ar tualeti. Tualeti vans istaba. Duša. Spogulš tāds te. Tā, te ir kaut kāda lielā istaba, laikam, cik var saprast. Kas tur ir? Teļuks ir. Teļuks ir. Tā, virtuve, plīts. Šeit trauki, viss, kas... Jā, tā, te ir Velsona istaba, un 2 gultas, pilnīgi to, jā. Un balkoniņš mums ir vēl... Te ir laikam pret odiem. Un ar skatu uz kalniem un uz Wasserfall, jeb uz ūdenskritumu. Vajag tur mums ūdenskritums ir. Mīnus esot šitai te viesmājai tāds, ka te ir ceļš blakām. Nu, nezinu, atsauksmes maz lasīju, un kad te, nu, ķipa traucējot, un kas te ko tur, bet es nezinu, mums netraucē. Tā, bet cik tālu tas balkons mums te ir? Balkons ir uz otru pusi kalnam arī skats ir.
Nu tā kaut kā. Nu tā, esam Solden apdzīvotā vietā, Kalnu pilsētiņā. Un šeit uzbrauksim augšā uz 3000. Austrijā viņi nav daudz, tie 3000. Un šeit ir 007 filmai, kaut kādas tematika, te ir reku mašīna. Tā, un reku ir arī tās no James Bond filmas. Te ir tā mašīna. Nu, ķipa tāda, kāda viņi īsti ir. Reku ar visiem skrāpējumiem, viss. Reku. Tā nopirkām biļetes, tad viena biļete maksā kaut 58, laikam bija, ja? 58, jā. Un ar muzeju kopā ir 62 eiro maksā. Tas 007 muzejs kaut kāds. Un ležam, braucam augšā. Tā, un rekur arī ar riteņiem laiž trasīts. Jā, reku vesels bojās trases, reku. Tā riteņbraukšana pa kalniem te ļoti attīstīta. Nu tā, vidusstacija kaut kā 2000 laikam metri bija. Un laižam reku uz lielo vagonu, reku laikam jāiet ir. Reku lielais vagons. Un tā, viss, un esam laikam augšā, 3040 metri. Un te esot Austrijā augstākais restorāns. Nu tā, esam kaut kur augšā. Atgādīju to, ka Austrijā tie 3000-nieki, oj, mums nevar iet. Nav baigi daudz. Tā, un te var uzkāpt augšā. Uz pašu. Augstāk. Te vairāk nevar uzkāpt. Te var vienīgais tur kā, bet tas ir cits kalns jau kā. Cits pica. O, jā. Un tātad te pārsvarā visi 3000-nieki, 3 km augstumā pārsvāršana te visi ir. Bet uz viņiem nav nek pacēlē nekas. Tāpēc es saku, ka Austrijā 3000-nieki, uz kuriem pacēlē, nu, gaužam maz ir. Ir viņi, bet maz. Pārsvarā visi 2000-nieki, nu, apmēram. Tā, un šitas te ir augstākais restorāns Austrijā. 3050 metri. One prolific digestive enzyme shake. Do me a favor, will you? Throw that down the toilet. Cut out the middleman. Nu, šim restorānam rekur pat Mišelins ir iedots 25. gadā šogad. O, te kaut kāds vīna, bočkas. Iekšā reku vīni. Jā, kad iekšā vīni tur. Nu, es varu iedomāties, cik tur šim maksā. Nebija menu, nevarēja pastīties. Tā, un rekur ir no filmas tā Spectre. 2015. gada laikam tā filmas un Land Rovers, Defenders. Uzlikuši kalnu spicē, kā viņi te dabūjuši augšā, es pat nestādos priekšā. Bet jā, rekur. Ejam tad iekšā uz 007 filmas Spektrum muzejā. Šo filmu Spektrum dažus kadrus arī uzņēma šajā kalnā, tāpēc šeit viss ir saistīts arī ar šo filmu. Šeit pilnībā viss ir saistīts ar Spektrum filmas uzņemšanu. Daļai rādīja arī citas filmas no 007. Video materiālos rādīja nedaudz filmas aizskatus. Bija arī īstā filmā piedalījusies lidmašīna, vai pareizāk sakot, kas bija palicis pār no tās.
Tā ir laikam tā īstā lidmašīna, kas ir filmā piedalīsies. Tā es maz varu saprast. Es tur iekšā. Un, protams, kur tad beigās bez suvenīru veikaliņa ar Spektrum un citām Jamesa Bonda filmu mantām, ko tu vari iegādāties? Nu tā, tikko kā izgājām. Nu, Es labi varbūt fani baigie. jā, tie, kas ir fani, tie iespējams, ka tas ir ok, tas 007, bet nu tā pa lielam tāds, nu nekas tur nav pa lielam. Rāda 150 gadus no visādām filmām, James Bond un tā kaut kā. Tā kā skatieties paši. Tā, lai saprastu tos sakaltos mērogus, cik šeit liels tas kalns ir, skatāmies re. Tā, pagaļ, ka viņi palika. Re, kur ir, jā. Tā, lai saprastu tos mērogus, skatieties, re, kur cilvēki ir. Jūs iedomājaties? Re, kurš atvēlāk apakaļ. Nu tā. Un re, kāda sirsniņas veida ezers. Kalna ezers. Pasties, kā viņš šupājās, bet tu bija viss mierīgi. Tas bija pirmīt. Tāpēc tikai šokā vējš ārā beigais sacēlās. Kurienes tas vējš? Ak, Dievs! Tas tiešām ir vējš? Nu, jā, nu. Vai tā skaņa to trosu? Nu, vējš. Mēs šupājamies, Pasties, pirmais lielais vagoniņš, viņš tāds šupājās. Tu kā tu tas tur lejā tad šupājās? Es iešu kājā. Tur būs kruta lejā. Jā, un re, kur Tamārai rezidents šitien te. Blin. Maz nezināju. Tā, esam jaunajā pilsētiņā, tajā Au pilsēt. Un re, kur skatāmies, re, kur ūdenskritums mums te ir. Labi, cik svarīgs, cik pievilkš, bet skatāmies, re. Tā, re, kur rāpjās cilvēki. Normāli, ne? Nezinu, kur tur viņi aiziet, kur nē, bet kaut kur tur var iet. Nebija jau mums mieru. Vienā vakarā izdomājām uziet arī paskatīties, kur tad īsti tā taka ved. Nu tā, esam augšā, tur, kur re, kur viņi tie dullē rāpās. Re, kur var redzēt malās. Nu, pa tejien viņi arī iet. Un līdz pašai tur augšai. Esam uz tās skatu platformas. Vēl neesam tuņās, ar ko ejam parādīs. Un tas ūdens kritums re, kā aiziet lejā. Jo. Ārprāts. Jā, un re, kur tā mums ir. Re, kur mums tā māja ir re, kur. Un te ir laipiņa tā te, un tad te iet augšā, tur, un tur āķējās klāt. Un tad viņi mauc pa turiem pa augšu, un re, kur tur uz augšā pāri ūdenskritumam. Viens no mērķiem, kāpēc braucām tieši uz šo Austrijas Tiroles ielai, bija termālie baseini, kā šos redzat. Kā saka Elisonai, svēta lieta. Termālie baseini tik daudz Austrijā nav, un tieši uz šiem nekad nebijām bijuši. Tad arī izbaudījām termālos baseinus. Bija super! Pa lielam šī Tiroles ielai bija ļoti superīga. Droši vien atgriezīsimies kādreiz, lai vēlreiz pilnvērtīgāk to izpētītu un parādītu. Ok,
Ok, šo Slovenijas ceļojumu video sēriju un sērijas mēs varam noslēgt. Cerams, ka šis video jums kaut mazliet iedvesmoja un ielikāt arī savā ceļojuma listē kādus apskates objektus, ko jums parādīja. Vai arī otrādi, labāk pat tur nebrauksiet, jo kaut kas nepatika. Tad jau tiekamies nākamos ceļojumos. Kas zina, kur tad šie traki atkal aizlaidīs. Haha, čau!